Sveiki! Sveiki! Labdien, esam manā YouTube kanālā. Prieks jūs redzēt. Un šoreiz, kas man pārsteidza, lieciet laikus, skatieties mani, mēs atkal sitam visādas rekordus, cilvēki skatās man arvien vairāk, par ko man ir liels prieks, ka jūs man skatāties, man ir liels prieks, ka jums ir interesanti. Dans Titovs, Titova laboratorija.